Labrīt, dārgie TV Lietuvas skatītāji! Šajā rītā raidījumā Rīta gaili būšu kopā ar jums es, Rolands Ērglis, un šī rīta pārdomu tēma mums ir, vai tev ir dievbības šūna? Jā, vai tev ir dievbības šūna? Vai tu bīsties Dievu? Tas ir ļoti vienkāršs jautājums, jo visas gudrības iesākums ir Dieva bijība. Ja cilvēkam nav Dieva bijības, tad viņš ir kā, es varētu teikt, kā vērsis, kas norāvies no striķa un skraida pa pilsētu. Un viņš klubdams, krīzdams skraida un nezina, kur skrien un kāds ir viņa gals. Vai cilvēks, kas ir bez tādas dziļākas ieskats lietas būtībā, viņš ir arī kā vērsis, ko ved uz nokaušanu. Un tāpēc faktiski katram cilvēkam ir šis lielais jautājums, vai ir sirdī iekšā Dieva bijība. Un izlasīsim no Lūkas evaņģēlija 12. Nodaļas 4. Un 5. Pants saka tā. To Jēzus saka. Jums, saviem draugiem, es saku, nebīstieties no tiem, kas nonāvē miesu un pēc tam vairs nespēja neko darīt. Es jums teikšu, no kā jums būs bīties. Bīstieties no tā, kam ir vara nonāvēt un pēc tam iemest ellē. Tiešām es saku, to bīstieties. Kam tad ir šī vara nonāvēt un iemest ellē? Jā, dēmoni savāc cilvēkus, kad cilvēki nomirst un nav atzinuši Kristu un ir savu dzīvi nodzīvojuši un nepareizi, un viņi aiziet uz elli, bet faktiski tā vara ir Dievam. Un te jau ir tas jautājums, vai tev ir Dieva bijība, vai tu bīsties Dievu? Es zinu, protams, jūs daudzi, tev vēl arī skatītāji, bīstieties Dievu un varbūt tai ziņā nav tādas lielas problēmas, bet es gribu, lai mēs tomēr pārdomājam šo jautājumu savās sirdīs, vai mēs tiešām bīstamies arī Dievam. Vai pat šis jautājums varbūt tik izskanē, tik tāds brutāls vai tāds, kā saka, vai pliekans, ka vai tu bīsties, ka tev iemetīs ellē? Jā. Es zinu, daudz ir mācīt sludinātāji, ja, kas ir, saka, nebiedēja ar elli un tā tālāk. Bet, jā, mūsu uzdevums nav cilvēkus biedēt, bet mūsu uzdevums cilvēkus brīdināt. Un es tomēr uzskatu, ka mums arī par elli ir jārunā ar cilvēkiem tikpat atklāti, kā tas ir, kā mēs runājam arī par debesīm, par glābšanu. Jo, ja mēs sakam cilvēkam, vai tu esi glābts? Ja. Cits pat brīnās, no kā glābts? Man viss tīri labi, nu labi, reizēm tādas šitādas problēmas, bet man nevajag glābt. Nu, viņš dzīvo, viņam no finanses kādas ir, no veselība tāda šitāda, bet dzīvo, elpo, dara savus darbus, nodarbojas saviem hobijām, aizraušanām, ja, viņš uzskata, ka viņam nekādas glābšanas nav vajadzīgs. Viņš tā var dzīvot, un mums arī jāuzmanās, tiksim, vai mēs nedzīvojam tā, vienkārši tā, nu, kā jau viss kārtībā. Jo, redzi, pienāk dzīves pēdējā diena. Nu, iedomāsimies, katrs mēs esam bijis, nu, visticamākais. Es saku, ka varbūt kāds nav, bet, nu, lielākais vairums un 90% cilvēku, no, kas skatās, klausās, ir bijuši bērēs. Vai vienkārši stāvējis pie bērēm, vai atvadījies no savu vai tuvāku, vai tālāku savu cilvēku. Un tas, nu, tas bija šoks, ka tu uzzini, ka cilvēks ir aizgājis. Un jo tuvāks cilvēks, jo lielāks šoks ir. Un arī pie galda, kad sēdi un saprot, ka tā cilvēka nav vairs mūsu vidū. Bet tas tāds paradoks vai unikums ir tas, ka jā, tā cilvēka nav mūsu vidū. Liekas, nu, nabaga cilvēks.
Bet padomā, kāds no klātesošiem drīz būs nākamais? Nu, varbūt ne rīt, varbūt ne šodien. Varbūt arī šodien, varbūt rīt, bet varbūt pēc pusgada, gada, nu varbūt pat pēc 10 gadiem, 20, nu labi. Pēc 100 gadiem vispār neviena, kas no tiem klātesošiem, neviena nebūs vairs šeit virs zemes. Viss būs mainījies, ja? Tā kā šis te process aiziešana no šīs pasaules, viņš notiek. Un cilvēks pēc nāves nonāk vai debesīs vai ellē. Un vai mums ir šīs te kā bailes vai bijība vai ka varam tikt iemest ellē. Un viens ir ellē, otrs arī ir vai mums ir bijība, ja Jēzus nāk tagad pakaļ līga vai un vai mēs bīstamies ar, kā saka, Dievs saka, ar drebēšanu, ar bijību drebēšanu gādāja par savu pestīšanu, vai mēs bīstamies, vai mēs esam, kā saka, tai nomodā par sevi, par to, lai mums būtu eļa, lai mēs būtu gatavi sagaidīt līga vai ne. Jo viņš nāks, un viņš paņems savu līgavu, jaunavu, ja kā saka, esat gudras, piecas bija negudras, kuras nevarēja paņemt, ieiet kāzās ar Jēzu, tātad, vai mēs sagaidām, ka Jēzus nākot, ka mēs, viņš mūs varēs paņemt, vai mums ir šī bijība, vai saka, dievbība šūna, vai mūsos ir šī dievbība šūna, ka mēs trīcam arī un drebam par to, par savu pestīšanu, mēs to turam dārbu, jā, jo Jēzus samaksāja dārbu cenu par to, bet Un tieši tā viņš samaksāja ļoti dārgu cenu par to. Tā ir ļoti dārga cena, ka mirt pie krusta, ļaut sevi sasist mūsu dēļ. Un ja mēs to nevērtējam vai tā pavirši uztveram, tad kaut kur mēs skrienam pa virsu. Un arī saviem tuviniekiem vai kādiem, kam tu stāsti par Dievu, ja tu pasaka, ka ir tāda ella arī tāda vieta. Un ir. Un ka tu dod to liecību, jā. Un ir arī glābšana, ir pestīšana. No kā tad jātop glābtam? No pazudināšanas, no elis. Ja es pateicu, tu labāk, ka tev acis izrauju, vai tev roku nocert, vai kāju, jā. Bet, ka tu nonāc debesīs, nevis nonāc ellē. Domājies, ja kāds piedzīvojas, ko tas nozīmē, kad tiek roka norauta vai kāds, ja kura ķermeņa daļa, tas ir šausmīgi, tas ir nepanesami, tas ir, bet, ja jūs teica, ka tas labāk nekā, ka jūs miesa tiek iemest ellē, un tā tas arī ir, tad faktiski mums šī drebēšana mums par sevi savām sirdīm jābūt, lai mēs redz, jo kam vara, Dievam vara, kā mēs lasījām, bet bīstieties to, kam ir vara iemest ellē, jā, un Dievs nav mazais bērns, Dievs nav netaisnis, Dievs ir mīlošs, jā, bet viņš arī svēts, un tāpēc mums jābūt nopietniem, un mēs nevaram būt pavirši pret Dieva lietām, un arī, ja mēs brīdinam kādus par to, ka ir glābšana, pestīšana, es domāju, mūsu pienākums ir teikt, ka ir arī ellam pazudināšana, lai cilvēks zinu, kā viņam jātop glābtam. Arī tad, kad viņš nonāk kaut kāds, varbūt tās cilvēks nonāk uz nāves sliekšņa, un viņam ir tā pēdējā minūte, viņš saprot dzīvē. Un ja viņam kāds būs teicis, ka ir debesis, ir ellē, jā. Un lai tu nenonāk tev, lai tev ir jānožēlo visi savi grēki, tev ir un jāatzīst Jēzus par savu kungu. Viņš to var izdarīt savas dzīves pēdējā minūtē. Bet viņš to var izdarīt tikai tad, ja kāds viņam ir to pateicis, kad ir debesis un ellē, un kad ir glābējis. Un tas ir Jēzus, piesauc Jēzus vārdu, tiks izglābts. Tas ir mūsu uzdevums gan sludināt citiem, gan pašiem būt nomodā par to. Un es tev aizlūkšu par tevi, lai Dievs svētī Devis tēt, kā tur klausītāju, skatītāju ar šo atklāsmi par dievbības, par dievbijību, kad mums ir pār visam, mums ir jābīstās tevi, Devis tēt. Jo tev pieder visu vāru debesīs un virs zemes, un tevi, kungs, Jēzus, un svētī katru vienu šajā dienā,
lai ir svētīga diena, lai mēs esam nomodā par sevi, nožēlojam, kas nepareizi darīts, tiecamies pēc debesu valstības un varam palīdzēt citiem, iemantot debesu valstību vai arī vienkārši liecināt un brīdināt par to, kad ir debesis, ir eli un glābējs ir Jēzus. Svētīga diena Jēzus vārdā. Amen. Tūpies no sava dziļā mirdā, sapņot tev laika bijis daudz, savu sapnus neatstāj zem sniega, kā ledu supēs, lai tie resesās. Dod Dievam savu dziļo sāpību,